Tas bija liels pārsteigums, ka tev uz izlases pasauc. Nē, es jau gaidīju, ka pagājušajā gadā pēc tādas sezonas jau būs kaut kāds izsaukums, bet šogad tas jau bija tikai jau likumsakarība, ka jau beidzot ir jāiesaukt. Jā, nu bet kas notiek komandā? Nu, jebkurš līdzoties, kas seko līdz futbolam, zin kā, ir tas un šis, bet tu biji iekšā tajā vidē, ja? Tur neviens neatnāca un negribēja zaudēt. Nu, neviens no tiem, kas ierodās uz izlasē, spēlētājs, ja viņi visi grib, ja, nu tu no iekšienes kā smejies, ja, no alas izstāsta, kas ir Latvijas futbola izlase šobrīd? Ko mēs pārdzīvojam? Kas tie pa laikiem, kas tagad mums ir? Es nezinu, ko mēs īsti pārdzīvojam, jo daudz treneri, kas nāk, viņi saka, mums ir paaudžu maiņas, mums ir tas, bet tās paaudžu maiņas jau ir gadu desmitiem tāda sajūta. Bet es nezinu, nu čaļi nāk, viņi cīnās, viņi skrien, viņi grib, viņi ģērb tev viens otram gandrīz matus plēš ārā no galvas, kad tur neieskrēj, tur tev kļūda traki, tur. Ja? Nu ir jā, viņi pārdzīvo un pēc tam arī pēc spēlēm, tai pašā Austrijā, kad mēs zaudējām, liekās, nu kā, nu visi grib, visi skrien, bet nu kā nesanāk, tā nesanāk. Nezinu, kas mums trūkst izlasē. Tu nezini to? Nu, ja zināts, noteikti varētu trenēt viņus un tad varētu kaut kā visu to savādāk pasniegt. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.